Sveikas meitenes, sveiki partneri, sveika Laila, sveika Sarma. Šodien mums ir atkal, kā mēs solījām mūsu klubiņā, tikšanās ar partneriem. Ar partneriem, kuri ir nolēmuši nopelnīt pašu vērtīgāko naudu pasaulē, bitkoinu. Mēs par to stāstam katru dienu. Bet, protams, gribās, lai pēc iespējas lielāks cilvēku skaits uzzina par šīm te iespējām. Laila, tu dzīvo Anglijā, tāpat kā Sārma, es pareizi sapratu? Jā. Jā. Cik ilgi esi Anglijā? Kaut kur 10 gadus jau būs. 10 gadus. Un Sārma, tu cik ilgi? Nu, man jau ir 13 pilni un būs 14. Tev lielāks stāžs, jā. Nu, jā, jā, mēs meitenes ar stāži, jā. Tā mums tā dzīve ir izmētājis, ja es jau Vācijā 30 gadus vispār nevar saprast, kur tas laiks ir palicis aizskrējis, jā, bet, nu, Laila, kāda tev bija motivācija, kad tu sāki, kā saka, vērot par iespējām internetā, par peļņas iespējām, jā? Kāda ir tava, nu, tieši šī te motivācija, kāpēc tu esi pie mums un kāpēc tu esi nolēmusi pastrādāt internetā, ja? Un konkrēti, kāda ir tava šī te motivācija, kā tu līdz tam nonāci, ja? Jo visiem jau liekas, jūs tur dzīvojat ārzemēs, ja? Nauda krīt no gaisa un it kā ar to pietiek, jā, bet, nu, patiesībā mana motivācija ir, es saprotu to, kad internets ir bez robežām, jā, un ja mēs tā rēķinām, tad, protams, ja tu dari kaut kādu fizisku darbu, esi nodarbināts pie darba devēja, jā, tad, nu, laiks ir tik, cik viņš ir un ir stundu tarifs, jā. Nu, tas ir tā runājot par ienākumiem, bet, jā, es palieku pie šī jautājuma, Laila, kā tu esi tik tālu tikusi, kā tu esi nonākusi mūsu klubiņā? Nu, kā papildus ienākumi vienmēr ir vajadzīgi, ja darbs samazinās Anglijā, pa šiem gadiem, pa pēdējiem pēc Covida gadiem vispār bezdarbs sācies tāpat tās kā Rīgā, kādreiz bija bezdarbs, tagad vispār. Nu, domāju, pamēģināt, kā sanāks. Pamēģināju, iepatikās un turpinu. Nu, iet lēnām garām, protams, uz visu vajag laiku. Nu, sekotāji man ļoti maz, jo viņi baidās un netic. Saka, kamēr nesaņems zeltu, mēs tev nevarēsim noticēt. Ir tādi arī. Es saku, nu, saņemšu, tad jūs būsiet astē. Pilnīgi pareizi, tu Laila saki, jā. Man fascinē tie cilvēki, kas vienmēr saka tā, nu parādi, tagad tev būs, tad es iešu, jā. Un tad, kad man ir, tad viņi saka, nu kur tad es vairs, jau viss ir nokavēts, jā. Nu, negrib ņemties, jā, tauta citreiz negrib ņemties, cita tauta, es skatos jaunieši ir, viņi strādā kaut vai uz pilnu slodzi pārsvarā, jā. Mēs tā vecāki uz pusslodzi, tāpēc tā vecākie ātrāk iet iekšā, jo mums pusslodzes darbs tikai. Nu, kā, bezdarbs. Ja? Un jaunieši grib visu uzreiz tu nevarēs. Es saku, nu, jāpagaida, laiciņš paies tur, varbūt būs jāpadarbošies un tas, Nu, bet ar laiku tā vai tā nāk lēnā garā. Nu, kā tu redzi sev šeit šīs te perspektīvas? Cik tu esi nolēmusi nopelnīt bitkoinus? Man vajag ļoti daudz bitkoinu. Veselai mājai, ar 2 stāviem un jahtai. Tad tev ir lieli mērķi, lieli plāni. Nu jā, ja ir mērķis un kā lai saka, plāni, tad jau arī viss sāk notikt, ja, kamēr cilvēks bezmērķīgi dzīvo bez plāniem un kā saka, nesapņo, tad, nu, laikam arī nekas nenotiek, jā. Sārma, kā tev pašai liekas, jā, kādas ir mūsu perspektīvas, kā tu saskati šo te mūsu projektu? Nu, teikšu tev tā, jā. Īstenībā es ļoti pēdējā laikā bieži domāju par to, kad īstenībā ir pamēģināt diezgan daudz projekti, un pēdējos gados it sevišķi, jo vairs nevar fiziski strādāt, un ir saprast, kad ir jāsāk tiešām skatīties uz interneta darbu, ja, jo es esmu no tiem cilvēkiem, kas nevar tā galīgi nedarīt neko, ja, pirmkārt, nu, un otrkārt arī, nu, tiešām naudu vajag, es vienmēr smējos vakar vajadzēja, ja, bet runājot par Čeroitu,
Jo es ilgāk strādāju ar šo projektu un vispār, jo es ilgāk strādāju ar mārketingu, kas ir saistīts ar matricu, es saprotu, ka šis ir tas mārketings, kurš īstenībā, nu, viņš nemirst, ja? Bet ar viņu ir jāstrādā. Ir jābūt cilvēkiem, kas grib rezultātu, kas grib virzīties uz priekšu. Un tad arī tā sistēma, kas mums ir, kur mēs varam gan piepirkt klāt klonus, gan mums ir dažādi uzlabojumi visu laiku botā, ja? Jo autors tiešām ir unikāli gudrs cilvēks. Es reizēm pat pabrīnos, kā var kaut ko tādu izdomāt, ja? Tad es domāju, ka šim projektam būs ļoti ilgs mūžs. Nu, vismaz man droši vien, ka pietiks, es tā domāju. Nevienam vien bitkoinam, jā. Jo tad, kad mēs par tiem mazajiem sākuma līmeņiem tur tā skatāmies un vērojam, mēs jau nesajūtam to garšu, bet tad, kad sāk jau nākt izmaksas sudrabs, zelts, ja, un ir ļoti, ļoti tuvu platīns, tad sāk rasties tāda īsta tāda garša, ja, kad tas ir pa īstam un tas notiek pa īstam un rezultātu var dabūt patiesībā tā jebkurš. Galvenais, lai tas cilvēks vispār gribētu. Un pats interesantākais, kad jūs pašas meitenes zinat, kad algoritms ir tik viltīgi uztaisīts, kad arī tie, kuri ir galīgi pasīvi, kuri dzīvo tuksnesī, kuriem nav apkārt pilnīgi neviena cilvēka, arī Anglijā, kaut gan te ir tik daudz cilvēku, ja, tad arī viņi saņem rezultātu. Protams, laiks, ir vajadzīgs lielāks laiks, bet projekts strādā super, ja. Rezultāti ir kolosāli katru dienu. Tur var skatīties tā kā apmēram Ziepa operu, ja mūsu čatā, kā birst čeki, ja. Tā kā es domāju, projekts ir vienkārši unikāls. Un es aizvien vairāk cilvēkiem gribu par viņu izstāstīt un dot iespēju. Tā kā jā, tas ir normāls projekts, tikai ir jāgrib viņā iedziļināties. Nu jā, man arī galvenais nosacījums bija, ka projekts ir pārbaudīts. Jā, es personīgi esmu jau gadu iekšā, redzu, kas notiek, redzu, kā cilvēki pelna nevienu bitkoinu. Jā, man vēl pagaidām nav, bet es ceru, ka ar mūsu kopējiem spēkiem, jā, mēs drīz vien sasniegsim šos te rezultātus. Tā kā, draugi mīļie, nebaidaties, ja jums ir interese papildus iemācīties izmantot internetu peļņā, jā, tad vienkārši rakstiet mums personīgi un sekojiet līdzi informācijai. Mēs atkal, es domāju, tuvākajās dienās runāsim atklāt ar jums ēterā, ja, tā tad aicināsim mūsu jaunu pievienojušos partnerus. Laila, paldies tev, ka tu šodien atradi laiku, kā saka, ar mums satikties, un internets šobrīd ir bez robežām, jā, tā kā, ja jums ir interese, droši rakstiet, jautājiet un padalīsimies ar informāciju, pastāstīsim, kas jādara, jā, jo šeit nevajag tik daudz, kā saka, līdzekļus, jā, kā tas ir bieži vien liekas, ai, man tik daudz nav, jā, tā tad šeit vispār runa ir par tādu summu, jā, ka būtu grēks teikt, man nav naudas, tad ir jautājums, ko tu vispār dari, ja? Nu, lūk, tā kā paldies, meitenes, ka atradāt laiku un atkal tiekamies ēterā. Jā, man prieks, ka Laila ir tiešām mans atradums, ja, šī projektā. Tā kā, jā, Lailiņ, lai veicās, tu jau esi diezgan tuvu sudraba izmaksām, tā kā viss būs kārtībā. Jā, iešu zeltā un klonošu uz tālāk. Nu, jā, līdz galam. Tomēr tiksi līdz bitkoinam platīnām. Labi, meitenes, liels paldies par tikšanos un uz sadzirdēšanos atkal, jā. Atā. Atā.